Ventspils mazīrbe Pitraks ir posms no 600 mm sliežu platuma dzelzceļu tīkla Ziemeļkurzemē. Tas sāka darboties 1917. Gadā un bija viens no pēdējiem Vācijas armijas uzbūvētajiem dzelzceļiem. Dzelzceļš kalpoja frontes aizmugures vajadzībām, jūras kontrolei, lielgabalu pārvietošanai. Pirmā pasaules karā tas kļuva pieejams arī pasažieriem. Otrā pasaules kara laikā un pēc tā tas nonāca padomju armijas kontrolē. Mazbānītis cauri Jūrmalas zvejnieku ciemiem kursēja līdz pat 1961. Gadam. Nevienai vien no staciju ēkām izdevies pārvarēt lielo laika nogriezni, un tās ir vēl šodien. Raidījumā dosimies uz Jaunupi, Lūžņu un Ovišiem. Priedi, tieši tai otrā pusē kāpāji viņi bija, tieši kur tā līkais un ar tām nerītīgām galotnēm bija. Tā bija Miķeltonis. Vispirms nonākam pie Ovišu bākas. Stacija atrodas tās teritorijā, ēkā, kas 19. Gadsimtā būvēta kā bākas sargu māja. Nu, tad trīs istabs iedeva stacijai. Dežurantam un uzgaidāmā tālu. Tur bija arī zirgu stālis, tur bija kūtiņa, un tad, kad bija šalslie dzelzceļš, ja, tā it kāda remontdarbnīca arī esot bijusi. Pēc lasītā saprot, ka pašā galā bāks uzraugsi dzīvojas arī. Kādreiz jau viss bija tā šauri saspiests, nevis tā kā mums šodienā plaši, bet šauri saspiests. Pēc kara perioda armija darba, vislēgtā zona jau bija. Jā, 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 sa speciālām atļaujām vajadzēja. Vienkārši tāpat nevarēja. Ir tāda tik milda. Es nezinu, ka šī pusē kāpēc ir, jā. Tajā pusē es saprotu labu, ūdens tek notek, un mums tomēr vasara, un lietus ūdens, es nezinu, kā. Izmantot lietus ūdeni? Jā, jo tā, skatoties uz augiem, jā, lietus ūdeņi daudz efektīvāk ir nekā parasti nokas. Tad šitien te bija? Te ir tāds uzbērums, jā. Un tā nu, dzirdu gāju. Ir bildi, kur vārtiņa, un ir bildi, kur pa māju stūrī tur iež. Nu, tāda. Mazāk skaistas durvis kā prieks. Jā, nu, dažs labs cilvēks tās, nu, tai laikā bērns, tagad jau pieaugušas, jā, ar dažādu vecumu. Kā viņi braukuši uz skolu ir. Brauc uz skolu, vecāk priecīgi, bet līdz skolai neaizbrauc, jo Jūrmalā jākāp jārā, uz jūru jāiet ir. Tādu, jā. Nu, tā kā bānīs brauc apakaļ, tad, protams, lec bānīti iekšā un brauc uz mājām. Vecāk priecīgi bērns ir bijis skolā, lai gan bērni atpūtušies tādi, jā. Jā, nu, tā sen zinām anekdoti par to bānīšu ātrumu, bet to, ka no Ventspils līdz Ovišiem apmēram 2 stundas brauc, jā. Tā kā, nu, tā kā vecāk gadgājuma cilvēks tās, kad viss ciem klačs varēja izrunāt. Pārsvarā jau brauc tajā laikā uz tirgu. Pie ārsta, kā sabiedriskām ēkām, iestādēm un tādu, jā, bet, nu, pavasarī rudenī zemesceļi bija neizbraucami. Nu, un tad arī Vācu armijas karavīri atļāva braukt ar bānīti pie vietējiem ciem iedzīvotājiem. Nu, tad, jā. Šis mazbānīts ir. Tagad tiem Ovīšiem arī gāja? Jā, tas ir, kas Ovīšiem gāja. Nu, ziemā kaut kur februāra mēnesī. 1955. Gada februāris, jā. Tā savus pirmos gadus uz mazbānīša mašīnista palīga darbā atceras Aivars Kalniņš. Dundaga brauc un gar Ovīšiem, jā? Gar Ovīšiem. Ovīšiem labs atmiņš. Tur pastāvīgi cienai, ka bija kāds svēt lieldienas, jau Jāņi bija. Tā nes mums olas un pīrāks nes un plācmaiz un Jāņiem pat alts cienai. Ai, dievģās atgadījums bija, ka mēs uz Krievas zaldāts atstājām. Viņi smējās pastāvīgi, ka brauc viņa čuk bāni. Man tās mašīnas bija, es biju palīgs zostīgi, zostīgi bija laikam uzvārt. Višais, es viņiem parādīšu. Višais, tur ir noguls. Un viņi no pirmā vagona pastāvīgi izlēc ārā, un tas skrēja līdz, un tā pēdējā var iekāp iekšā, nākošās, višais, es viņiem parādīju. Un, kad mēs uzdevām ātrumu, un viņi netika, un palikās tie divi tie zaldāti. Iebrauc te Ventspilī, viens pirsnieks mūs sagāja jau, priekšnieks saucot ārā. Es jau tajā vēl skrievu valodu, pat kā nezināju. Un tas tik bravūrīgi, mums kaut ko stāsta, es tikko nesapratu, rājās uz mums. Vēlāk te priekšnieks iet ārā un pateic, viņi paši vainīgi viņi.
Un bet tavi bija pēc tam bija piedraudējuši mašīni, kā piekaušot. Fronte, un mēs runājam par Pirmo pasaules kāru, no šīs vietas bija diezgan tālu. Bet bija citi apstākļi, un varētu teikt arī savā ziņā fronte, kas lika vai piespieda Vācijas armijai šeit uzbūvēt dzelzceļu. Un šie apstākļi bija tādi, ka te ir Baltijas jūra, Irmas jūras šaurums, un aiz Irmas jūras šauruma tur vēl bija Krievijas armijas pozīcijas Sārema salā. Tiem kuģiem bija tā kā bīstami mazliet, tas ir viens un otrs draudēja arī desanti izsēdināšanu šajā krastā, kas faktiski bija nu, praktiski neapdzīvots. Jā, nu, daži zvejnieku ciemi un mājas atsevišķi te bija, bet kontrolēt Vācijas armiju šeit nemaz tik vienkārši šo visu nevarēja. Un tāpēc tika nu, pieņemts lēmums izbūvēt šaursliežu dzelzceļu, kas atvieglo divējādi Vācijas armijas uzdevums. Nu, pirmais, jā, tas ir regulārs transporta līdzeklis, jo savādāk šeit nu, izņemot ratu iebraukt zemes ceļu, nu, tāda kā tā zeme tāda arī te bija, tas vilciens brauc. Protams, ir bišķiņ jāparūpējas par to sliežu ceļu klātni, bet to arī kāpās nav nemaz tik vienkārši. No vienas puses smiltis ir stabils pamats, no otras puses notiek ieputināšanas vai nu, smilšu vētras. Un arī ziemā, protams, viss tas ir jārūpējas, bet tas tika izdarīts 1917. Gadā. Faktiski pavasarī šis dzelzceļš uzsāka funkcionēt. Viens no pēdējiem Vācijas armijas būvētajiem dzelzceļiem, jo pamatā viss bija frontē 16. Gadā. Nu, šo tad atstāja tā kā aizmugurē un to arī būvēja. Ne kara spēka daļas, bet dažādi rezervisti ieslodzītie un palīgrotas. Un tas otrs, un varbūt pat būtiskākais iemesls, bija lielgabali. Talšāja lielgabali, kas bija nepieciešama šeit jūras kontrolē. Ventspilī bija savu baterija, bet sākot no Ovišiem līdz Pitragam bija 7 atsevišķi lielgabali baterijas un 130 mm lielgabali. Es nepateikšu, vai tas lielgabals svēra 1 tonnu, 2 tonnas vai kaut kā aptuveni ap to, ja, bet aiztransportēt normāli savādāk to nebija iespējams. Tātad šis te šausliešu dzelzceļš bija akūti nepieciešams, ja gribēja šo te savu stratēģiju Vācijas armiju realizēt. Karš, protams, beidzās. Jautājums, ko tad darīt? Daudz arī šis dzelzceļš bija būvēts kā tā pagaidu būve, bet bija ļoti labi, ka beidzot bija parādījies viens sauszemes satiksmes ceļš, kas nebija atkarīgs no jūras labvēlības vai nelabvēlības un citādāk jau nekādi. Tas tika paturēts, tika saglabāts, uzlabots. Jā, sākumā vilciena kursēja video ātrums 7 km/h, pēc tam tas tika nedaudz paaugstināts uz 10-11 km/h un kādās 13 stundās no Ventspils varēja uz stendi caur mazīri aizbraukt. Bet vietējiem iedzīvotājiem saprotiet, ko tas nozīmē. Nu, tas nozīmē tevi saite ar ārpasauli. Ja? Tev katru dienu atved avīzes, katru dienu jaunākās klačas, tankas, informācija, kas līdz tam bija tikai tad, ja tev līdz kaimiņu ciemam izdevās kaut kā nokļūt, tad kaut ko varēja uzzināt. A te pēkšņi tev parādās, nu tā kā internets, vai ne, bez limita faktiski, nu vienreiz dienā, jā. Toreiz tas to tā var salīdzināt. Pēc otrā pasaules kara atkal šīs te lielgabala pozīcijas tika atjaunotas un mazmānītas joprojām, kaut gan bija būvēts Pirmā pasaules kara laikā, arī padomju varas gados turpināja kalpot faktiski šo te lielgabala pozīciju un attiecīgā personāla, tad karievju nu, apkalpošanai, jo viņiem arī gribējās kādu kultūras programmu, piemēram, pēc aizbraukt uz Ventspili. Ceļa jau nebija, joprojām. To uzbūvēja 50. Gadu vidū, laikam 1953. Vai 54. Gadā. Un tad arī faktiski uzsākās tas process, ka mazbānīši palēnām izbeidza savu darbību, pārstāja eksistēt faktiski 1961. Gads bija tas, kad, nu, tā nogriez pavisam, jo tad Ventspilī uzbūvēja pieostas rūpnīcas un sanāca, ka placliežu dzelzceļš tur aizklapēja arī to infrastruktūru mazbānītim, kas ir Ventspilī, un līdz ar to šeit arī tā kustība pārtūka. Tā īstā līnija, ko vācieši uzbūvēja pašā kara sākumā, viņa Latvijas laikā ir mazliet iztaisnot un pārbūvēt. Un līdz ar to, tagad, ja mēs iet pa to stīgu, tā nebūtu tā ordinālā stīga. Tā jau ir Latvijas laikā izlīdzināt, pārtaisīt, jo vācieši šo te pirmo līniju ļoti tuvi uzbūvēja krastam. Ļoti daudzās vietās, kad mēs ejam ar kājām gar jūras piekrastu, tik pa brīdim no krasta skalo ārā nu, nokrituši ir sliešķi tie gatavie fragmenti. Tad tur ir bijusi tā ordinālā līnija, kur tad vēlāk Latvijas laikā jau inženieri sapratuši, ka notiek jau krasta erozija, acīm redzot jau tajā laikā, lai tā līnija būtu mazliet iekšā iekšzemē, lai viņi varētu ilgāk kalpot. Mazais bānītis arī ir tāda unikāla lieta, ka Ventspilī Pirmā pasaules kara laikā
tiek uzbūvēta hidroaviācijas bāze. Un šeit arī tā apkalpošana šeit bāzē notiek arī ar mazo bānīti, ar sliedēm. Lidmašīnas tiek vilkts ārā no ūdens, tad pa sliedēm uzvilkts uz tādu, nu, tā kā vēdeklišu formas stāvu laukumu ar griezulu pa vidu, un tad attiecīgi lidmašīna uzvelkot uz to griezulu, viņi uzgriež tā kā, nu, līdzīgi tā kā depo, kur ir, jā, ar ļoti daudzām tām durtiņām. Tāpat tās uzgriež uz īstām durvīm, un tad šo te lidmašīnu ieved iekšā šajā angārā, jā. Nu, tā bija arī tāda unikāla tehnoloģija Ventspilī. Pirmā pasaules kara laikā arhīvā, piemēram, ir saglabājies tāds interesants dokuments, kas jau vairāk attiecas uz 50. 60. Gadiem, kur, nu, tāds kurios fakts, jā, standarta reises, teiksim, kas brauc no Ventspils uz Mazirbu, pusceļā satiek pretī braucošu lokomotīvu ar padomu armijas pārstāvjiem. Nu, kā jūs domājat, nav jau tā, ka kaut kur var samainīties, ja? Tad standarta parastam reisam ir jābrauc atpakaļ uz tuvāko staciju, kur viņš ir nobraukt malā, lai šos te padomu, nu, tā teikt, virsnieks un tos palaist uz pilsētu. Visi logi saglabājušies jums? Jā, jā. Oriģināli. No kuriem gadiem? Nu, vai viņi pārtaisīt, to es nezinu. Tāda. Nu, šeit ieeja bija strādājošiem. Lūžņas stacijas teritorijā šobrīd ir garīgo prakšu centrs stacija, bet pati stacijas ēka vēl gaida savu atjaunošanu. Te satiekam teritorijas apsaimniekotāju Māri. Es domāju, ka viņi nojauks pilnībā pār vērbaļķītīm un saliks apakaļ. Un jautājums ir pa tiem pamatiem. Viņi ir ķieģeļi. Padomju laiku robežsarga, ja tas viss bija, un te tik vienkārši nebija arī iekļūt. Slēgtā zona man arī pasē bija ZPJ, zona pa Greņičnēm. Kilometru uz priekš no stacijas, kur tā upīte, lūža upīte ir, tur viņš pildīja ūdeni. Uzņēma tur malku un ūdeni līdz Irbas upēji. Tur, kur ir liela upe, tur viņš varēja kārtīgi ūdeni dabūt, bet te viņam bija tāds starppildes saucamā. Cilvēki nāca pašai ieniekšā, ja? Tad stacijā pašā. Stacijā tur iekšā. Šitē bija pastdūrs. Un tur bija apkalpojušais vai kas dzīvoja tās durs. Pilnīgā visām durim virsgaismas lodziņi palikuši. Pamatā un arī uz stacijas ir viena fotografija, kur ir redzama stacija. Nosaukums ir Lūžņa, bet diemžēl vairāk ar nekas nav redzams tajā fotografijā. Bet ir noprotams, ka bijusi cariskās Krievijas robežsargu kordonu māja, kā vietējie teicam, sardzes māja, kur acīm redzot arī mitinājušies sārgi, kas nav pildījuši savus tiešos pienākumus, nu tā nu ir tagad nokļūst kā stacijas ēka. Vai tā bija pašā sākumā? To mēs, diemžēl, nezinām. Fakts ir tāds, ka starpkara Latvijā tā bija stacijas ēka, un arī ir Lūžņu stacija aprakstīta. Baiba Šūcāns grāmatā, un tur ir intervijas ar vietējiem iedzīvotājiem. Nu, visnotaļ darbīga stacija, jo vietējie zvejnieki, jā, tur gan savu produkciju, tad bija ar mazbānīti sūtījuši uz Ventspili, gan arī saņēmuši to, ko vajag. Tur sāls visvairāk bija vajadzīgs, jo dzīves jau jāsāla, jā, un ko tad tā neatvedīs tik vienkārši. Nu, mazbānīts jau bija tas līdzeklis. Neviena viena stacija šajā līnijā nav izturējusi laika pārbaudi, un tās vietā atrodama vien piemiņas zīme, ka stacija reiz te bijusi. Māris mūs ved uz netālo Miķeļa torni. Viņa bija aiz tām, kur tas drausmīgākais, tieši tai otrā pusē kāpāja viņa bija. Ties, kur tā līkais un ar tām nerītīgām galotnēm bija. Trešā daļa no Lūžņas stacijas, bet arī bija smukāk. Godu vārds viņa bija smuka. Šitie te galiņi, viss tā dekoratīvi izāģēt, bija smuk mājiņi bija. Jaunupes stacijas ēka te ir kopš pirmsākumiem. Tā ir vairāk nekā 100 gadu. Kādus 30 gadus tā pieder Roškovu ģimenei. Kādreiz te arī dzīvojuši, bet nu, mājas ir netālu no šīs vietas un namiņš ir tukšs. Viņš grib noņem nost un... Viņš gribēja nojaukt šo māju un uzcelt tādu pašu, tikai ar mūsdienu materiāliem. Bet nevaram tikt pie tā, visu laiku strādā. Bet, kā saka, pats savu māju nevar novest līdz galam. Nu tā, mēs te arī dzīvojam. Все время работает. Свой там дом тоже не может, как говорится, довести до ума. Ну вот
так вот потихонечку живем. Mājas grāmata, stacija Jaunupe, dzelzceļa māja, stacija Ventspils. Stancija Ventspils, milicijas nodaļa. Un kad tad viņi ir sākta veidot? Nu, tad paskatīsim. O, 47. Gads. Pirmā novembrī. Novembris, iznāk, jā, 11. mēnesis. Jā. Malinovs Fricis, jā? Malinovs Fricis, Kārļa dēls, Tārgale. 1910. Gadā no Ventspils uz Popes dzīvo latvietis, pensionārs. 77. Gads ir, kad ir laikam izrakstījies vai izrakstīts. Kur ir divas istabas ar... Divas istabas ar 23 kvadrātmetriem. Tārgales ciemas izpildkomitejas. 75. Gada. Aha. Viņš jau ārā, tur nopirkt to biļetu, gaidīja to mazbāniņu. Viņš no nāca kaut kur, man liekas, no Mazīrieps, kur tālāk šurpu no rīta. Tam viņš gāja uz Ventspili līdz Čikstinciem. Čikstinciem skaitas pār Ventspili. Un tad tur viss kā pārgāja pa ponto un tiltu pār. Nu, pirkas, ko tur cilvēki pārdeva kaut ko. Ciemā bija 18 mājas kaut kur. Tad viss te savācās, viss te bija tā tusiņa vieta, var teikt. Nu. Bet nu lēnu viņš gāja, kā stāsti man. Tēvam brālis vecākais. Gan meita, gan, nu, labi es pateicu. Nu, ka pret kalnu viņš izlēs no pirmā vagona laukā, tad nobuča gan meita un beidz vagona var atlikt apakaļ. Nu, tā nu it kā bija. Te bija aiztaisi šitas galiņš ciet. Palaiz antru madruski, ja? Kaut kā viņš bija līdz šeienē, ja? Viņš bija ciet. Un tur, jā, un tur sēdē tās frītes, kas bija tas pārdietas biļets tā nevietā. Te piegāja klāt un te, nu, tas biļets viss no tik pirka. Nu. Tur bija, es nezinu, laikam viņš pats dzīvoja tādā vietā, jo viņam bija savu gūtiņu, jā. Un tad šis varētu būt tas visi, tas visi, viss oriģināls. Un kas tad tur varēja būt? Kā tā bija tā kā virtuvīte, arī ko ēst uztaisīt. Es vēl tam onkulim pēc tam kārt nāca vēl krievlai, kas viņam alku palīdzēja zāģēt šitie un nāca. Kā dāliņu mēs ir ierāvuši viņu onkuli, jā, nu, tas Fritz onkuls bija, jā. Oma dzīvo tad, kad mēs šeit, Oma šeit gulēja. No šīm vietām tetas Čūskulēns izlīda. Mēs nodzīvojām 15 gadus, līdz uzcēlām paši savu māju. Nevis pūst, bet dēļi uzbrieda. Tie kustējās. Skatos starp dēļiem istabā lien zalktis. Es kliedzu, bet Ome, kāpēc tu kliedz? Labāk iedot viņam pienu. Es saku, kas vēl nebūs? Pienu. Tad reiz bija gadījums, atnāca no naktsmaiņas darba, aizgāja gulēt, atveru acis, uz manis sēž pele. Es sāku kliegt. Viņš atskrēja, kas tev? Es saku, es vairs nevaru šeit dzīvot. Te ir pēles un kas tikai te nav. Atkrāju glazā. Na mne sīdīt myš. Jā, kak zārāla. Es pribežāla tečuva. Jā, gribu, jā nemangu boļšu tūt. Gribu, i myš, i kabu tūka net. Mamma jau iepazinās, man tēt mazbāniņu. Nē, mamma mums stāstīja. Viņa teica, viņai 11 gadi, un te vienmēr nu, cilvēki kaut ko pārdeva, kas viņiem bija ko pārdot. Vai ābolu, vai ogas, vai nu, kas nu mājas saimniecībā ir. Viņa teica, nopērk ābolus, un viņa teica, man nāk klāt tāds jauns puisis liels un dāvā ābolus. Man teica, man tāds kauns ir. Viņa teica, es nevaru paņemt. A, tas puisis teica tā. Ņem, varbūt, ka dienas sieva sanāks. Tā ir iznāca, jā. Tā ir bija, jā. Kad ienāca krievi iekšā, jā, nu, kad ienāca karspēks iekšā. Un tad viņi uztaisīja pārventa, tā Čikstiem bija tankadroms, jā. Nu, te bija baigi daudz tanka. Un tad to nārdi viņi nosies, nezinu, kāpēc viņam tas neinteresē. Saurs lied, nu, kur un tā jau bija te taisīt pas plats lied. Viņi nārdi un te gāja tanka. Līdz tam laikam, kam ir, nu, notikti, 91. Kad viņas izveida ārā viss. Nu. Jaunums dzelzceļa stacija ir interesanti ar to, ka tas ir uzskatāms piemērs, ko nozīmē 600 mm dzelzceļš. Jo, ja mēs salīdzinām kartes, tur dažreiz tiek melots, bet jaunums gadījumā mēs esam pārliecināti, ka nē. Tad sākumā dzelzceļš bija vienā pusē stacijas ēkai, un pēc tam citās kartēs parādās citā pusē stacijas ēkai. Nu, tas tā kā Lego konstruktors. Ja? Nu, mēs varam izjaukt un varam pārnest. Nu, tas mums vilciens varbūt aizkavēsies viens, ja, kaut kur, jo dienas laikā to visu var izdarīt.
uz vienu pusi dzīvokļu, uz otru pusi dzīvokļu. Nu, un te tā galvenā vieta būs, kur cilvēki no tās puses vai nu ienāca vai iziet, bet šī bija uzgaidāmā telpa. Tāda. Tā te bija nāca pa turieniem. Tur ir tās durvis, kur mēs bijām. Jā, jā, vat tur jūs mēs kā garām, bet šeit mēs, jā. Un te var redzēt bišķīt tādu. Jā, saku, jā, kaut kas ir piesekts, jā, kaut kas ir aiztaisīts cieti, bija kas, kur biļetes izsniedz. Un otrā pusē bija dežurants, jā. Bet šī krāsnes un maizes krāsnes. Te it kā esot arī būciņš tāpēc, ka mēs gaidu vilcienu. Gaidu. Nu, tās ir maziņas. Maize ir ilgi, kā mēs gaida. Tagad ar pavadu izmantot vai vairs neizmantot? Bija man ideja, bet ar ideju jau bija labi, vai to realizāciju. Mēs biju bišķīt savākus arī to saucamās recepti, jā, kā kaut to tā pamēģināt. Bet man jau vispirms interesē drošība. Jā, un līdz ar to es redzu augšā ir labas kursteņi visi pārmūrēti, jā, bet tas, no šejienes uz augšu, cik viņi iekšpusē. Jā, vai, nu, labāk neriskēt. Esam dzirdējuši, ka bēniņi šeit ir klāti ar bruģi. Tad šīs šaurās strepas jāpiever, jā? Jā, bet tur augšā varbūt operators var gaismu parādīt, jā? Tā, jo tāpēc, ka tur jāpieliecās ir. Es varbūt jūs ledīšu par priekšu, jūs no labas saņemšos. Labi, es iešu par priekšu, jo tāpēc, ka tur ir viens pakāpiens, kurš ir, nu, nav pierasts. Es varu jums roku vienīgi padot, jā, lai to pēdējo pakāpienu. Uzmanīgi. Jā, te ir. Jā, operators. Nu, redziet. Jā, tiešām, un kāpēc tā? Es tajā gadsimtā nedzīvoju, man tā stāstīja. It kā siltuma saglabāšanai, jā. Vispār paskatoties, kādi baļķi ir esnie. Jā, un tad līdz ar to tas man... Tieši smagums nopietns. Jā, bet viņi jau zināja, kā celt. Lai siltumu, un it kā, nu, ja pirmais pasaules karš, kur tuvojas vai kā, notiek. Tad ir cilvēkiem tā drošība, ka tās lodas no augšas, nu, kā sauļi no lidmašīnām, ja, ka mājai viņi paliks, nu, cilvēku dzīvi, neies māju bojā. Jā, te variet redzēt, koku savienojumi taps vēl stāv. No bērnu nostāstiem bija tā, arī tā interesanti, ka, nu, kā bērniem nav ko darīt šeit, jā. Nu, vasaļa brīvlaikā droši vien, ja tas ir, nu, tā bērnu kokos uzrāpjās, tankus ceļu maliņā, jā. Un esot apsvaidījuši tankus, nu, un tad, ja noķerti viņi ir, un tad viņiem esot bijis jāmizu kartupeļu. Dzīvojam ar cerību nākotnē, ka mums būs skaista vecās novišu stacija ar jaunu piesitienu, pieskārienu, ar varbūt ar iespēju turistiem arī izbaudīt, kā bija kādreiz, kad cilvēki šeit dzīvoja, kas bāvnīca kā garām un kā justies. Nākamajā raidījumā dosimies uz vienu līnijas posmu, kas savieno Ventspili ar Tukumu, un uzzināsim, kas šobrīd notiek Greznajā Ventspils stacijā, kāpēc Elkšķenē ir pat divas staciju ēgas un kādas stāstus glabā Ugāli.